Vai zināt, kāpēc putni nesapņo? Putni prot lidot. Tiem šis sapnis ir liekas. Mūsdienās sapnis par lidošanu pieder cilvēkam. Nu, tas tiek realizēts un piepildīts. Taču līdz tam cilvēce ir gājusi ilgu un smagu aviācijas attīstības ceļu. Daudzi par to, lai mēs šodien varētu skatīties zemi no putna lidojuma, ir samaksājuši visaugstāko cenu. 17. Gadsimta otrā pusē latviešu kalējs Zviedrs Johansons ar paši izgatavotiem spārniem no Priekulas torņa baznīcas izdarījis Latvijā pirmo lidojuma mēģinājumu. Toreiz lidojumu pasludināja par nepiedodamu dieva zaimošanu. Vietējo ikaru rādīja cilvēkiem kā paša sātana iemiesojumu un grobiņā uz sārta sadedzināja. Taču tautas atmiņā saglabājies nostāsts par varoni, kas gribēja jau toreiz sākt piepildīt cilvēces mūžsano sapni – lidot. Kurzemes hercogistē nepilnus 3 gadus pēc brāļiem Mongali Fjē, latviešu mehāniķis Bīnemanis uzbūvēja pirmos gaisa balonus, ar kuriem pacēlās gaisā. Cieņiem skatītāji, mēs atrodamies ciemos pie Edvīna Brūveļkunga, kas ir grāmatas par Latvijas aviācijas vēsturi autors. Edvīns Brūvēls savas grāmatas 460 lapas pusēs ir apkopojis skaitļus un faktus, sasniegumus un panākumus Latvijas aviācijā no 20. Gadsimta sākuma līdz visu aviācijas struktūru likvidācijai 1940. Gada beigās. 1909. Gadā Kalups rūpnīcā motors uzbūvēja pirmo lidmašīnu. Pirms Pirmā pasaules kara Rīga atradās zinātniska tehniskā progresa avangardā. Šeit tika uzbūvēts pirmais pasaulē aviācijas angārs, pirmais Krievijas impērijā aviācijas motors. Rūpnīcā Rusa Balta tika ražot motori tā laika jaudīgākai lidmašīnai – Ilja Muravjets. Nav brīnums, ka šādā pilsētā dzima nākamais raķešu būvis Celmlauzes Frīdriks Canders. Bet īpaši strauju attīstību Latvijā aviācija guva pēc brīvas cīņu noslēgumu. Pagājušā gadsimta 20. Gados 51 hektāru lielā teritorijā atklāja lidostu, kur 30. Gados nosauca par Spilves gaisa ostu. Jau 20. Gados tika uzbūvēti divi angāri – Rīgas Liepājas reisa apkalpojušo lidmašīnu un privāto lidmašīnu novietošanai. Gaisa satiksmes kārtības uzturēšanai uzbūvēja stacijas ēku ar pasažieru uzgaidāmajām telpām un muitu, meteoroloģisko staciju, pastu, telegrāfu, komendatūru un pat restorānu. Startautiska nozīmes Pils gaisa osta ieguva 1928. Gadā, kad to iekļāva Vācu Krievu licabiedrības Derluft tīklā. Tad šeit savus nosēšanās sāka veikt lidmašīnas, kas lidojumus veica no Vācijas uz Krievijas pilsētām – Pēterburgu un Maskavu. Vēlāk šeit kompānijai pievienojās arī Zviedru, Poļu un Krievu aviosabiedrības. 30. Gadu beigās Rīgas gaisa osta tika iekļauta vairākās Transeiropas aviolīnijās, kā arī iekšzemes satiksmes līnijā ar Liepāju. Spils lidlauks kalpoja arī Latvijas kara aviācijas vajadzībām. Galvenā militārā lidlauka statusu tas saglabāja līdz pat 1940. Gadam. No 30. Gada Spilvē savu mājvietu atrada arī aizsargu aviācija, kur īpaši plašu savu darbību izvērsa pēc 1934. Gada. Šo svinīgo brīdi aizsargu lidoņu dzīvei bija pagodinājis arī valsts prezidents Kārlis Ulmanis ar savu klātbūtni, novēlēdams aizsargu organizācijai gūt dižus panākumus par godu un slavu Latvijai. Mūsu lielākās naudas iestādes Latvijas banka, Hipotēku banka un Valsts zemes banka ar slimo kasu starpbiroju aizsargu aviācijai dāvināja 5 jaunas Liepājā būvētas Kod 2 lidmašīnas.
vairākas ēkas, moderni angāri, vadības mītne, tika uzceltas tieši aizsargu aviācijas vajadzībām. Šeit dzimuši mūsu aviācijas lielākie sasniegumi. To skaitā Kārļa Irbīša lidmašīnu rekordi un Herberta Cukura līdz šim nepārspētie tālidojumi. Kapteiņam Cukuram ir piešķirts labākā lidotāja nosaukums Latvijā pa 1933. Gadu. Par Latvijas valsts un tās aviācijas augsto līmeni liecināja tas, ka valstī strauji attīstījās avio rūpniecība. 1925. Gadā atklāja lidmašīnu rūpnīcu Kristīna Bekmen. Rūpnīca viņas galvenā uzdevuma bija nevis aviācija, bet aviācija bija tikai apakšnodaļa. Nu, pat cik tā Bekmens firma bankrotēja, ja, tad bija galvenokārt sakarā to, kad tas Bekmens vīrs bija mūsu bijušais ārlietu ministrs Mirovics. Un kad Mirovics aizgāja bojā, kā zināms, autokatastrofā, tad viņi to lietu pārdzīvoja, viņi pat izdarīja pašnāvību nošāvās un tā tā firma izputēja. 30. Gados Liepājas karavostas darbnīcās Tosmare ražoja kodu lidaparātus Latvijas armijas vajadzībām. Vēlāk kodu pievienoja VEF-am. VEF sāka lidmašīnas nodaļa strādāt no 35. Gada. Taču savu apogeju aviācijas rūpniecība Latvijā sasniedza tad, kad VEF-ā sāka strādāt Kārlis Irbītis. Pirms nedēļas Kārlis Irbītis būtu nosvinējis savu 104. Dzimšanas dienu. Viņš dzimis 1904. Gada 14. Oktobrī. 1908. Gadā Irbīša ģimene pārceļas uz dzīvi šeit, Čiekurkalnā. Kārlim bija 9 gadi, kad viņš pirmoreiz ieraudzīja lidmašīnu pārlidojumu pār Čiekurkalna debesīm. Toreiz tepat nedēļ no Kārļa mājām tika uzcelts Krusta baznīcas lidlauks, un Kārlim radās iespēja katru dienu aplūkot lidmašīnas. It īpaši viņam patika rakņāties avarējušo lidmašīnu lūžņu kaudzē. 1924. Gadā Kārlis Irbītis iestājās Latvijas aeroklubā, kur viņam bija iespēja satikties ar interesantiem cilvēkiem un lasīt ārvalstu aviācijas žurnālus. Latvijas aeroklubā Irbītis iepazinās ar Nikolaju Pūliņu. Viņa lidmašīnas sprīdītis bija avarējusi, un Kārlis, veicot virkni aprēķinu, atrada vislabāko variantu tās atjaunošanai. Kārlim ar Nikolaju izveidojās ilgstoša sadarbība. Tās rezultātā tika konstruētas 5 lidmašīnas. 1932. Gadā Kārlis Irbītis apmeklēja Berlīnas sporta aviācijas izstādi. Pirmo reizi viņam visos sīkumos izdodas izpētīt vairākas vācu lidmašīnas. Drīz vien viņam radās doma par jaunas lidmašīnas konstruēšanu tālidojumiem. Nikolais Pūliņš atrada finansētāju un Kārlis konstruēja savu 6. Lidmašīnu. To nosauca par Gambiju. 1934. Gadā Kārlis Irbītis sāk savu darbu valsts elektrofabrikā. Tieši viņš ir slavenā VEF logo autors. Kārlis Irbītis konstruēja VEF antēnu. 1935. Gadā Irbītis ierosina VEF-ā sākt ražot IKAR tipa lidmašīnas, un VEF administrācija atbalsta šo Kārļa priekšlikumu. Civilās aviācijas pulkvenis Indāns un aerokluba pārstāvi to neatbalstīja, jo viņuprāt lidmašīnas rūpnieciski varēja izgatavot tikai ārzemēs. Tomēr VEF direktors Vītols un pārdošanas daļas vadītājs Johansons pastāvējis to, ka VEF lidmašīnas var ražot. Kārlis uzzīmēja skices, un tieši šajā vietā radās VEF lidmašīnu ražotne. Pirmā lidmašīna I-11 varēja tapt. Tā bija viņa 11. Lidmašīna, un to nosauca I-11. 1936. Gada 23. Jūnijā Līgo svētkos svinīgos apstākļos to no šejienes aiztransportē uz Spilves lidlauku. Pirmās pārbaudes bija sekmīgas. Pārbaudot lidmašīnas ātrumu, tas bija 229,3 km/h. Par 39,3 km lielāks nekā analogām vācu lidmašīnām. Šai lidmašīnai sekoja I-12, kuru izgatavoja 1937. Gadā. Par šo lidmašīnu ārvalstīs bija ļoti liela interese. Pieteicās arī pircēji. Un tad vēl jāņem vērā tas, ka tas I-12 tā bija viena no pirmajiem
zemplākšņu konstrukcijas lidmašīnām. Pirms viņu vienīgi Herberts Cukurs bija divas uzbūvējis zemplākšņas. Un pēc tam, kā teikt, arī sākot ar to 35. gadu, kad sāka būvēt I-11 un pēc tam I-12, tad jau vispār palielākai daļai visa aviācija pārgāja uz zemplākšņu vienvieti, no zemplākšņu lidmašīnām. Tas bija tāds pagrieziena punkts Latvijas aviācijas vēsturē. VEF tika konstruēts 6 kara lidmašīnas, bet iesākot 7. Ar nosaukumu I-19 sākās Latvijas okupācija. Padomju ģenerālmajors Fjodorovs bija ļoti interesēts šajās lidmašīnās. Pēc viņa rīkojuma uz Maskavu nosūtīja 8 lidaparātu modeļus. Maskavā no Irbīša konstruētajām lidmašīnām par ļoti labām atzina I-15B un I-17. Savukārt Vācu armijas pārstāvis visvairāk interesēja I-16, I-17 un I-18 lidmašīnas. Līdz ar okupāciju lidmašīnu ražošanu valsts elektrofabrikā pārtrauca. Irbīts ar kolēģiem strādāja Vācijas konstruktoru birojos, bet no 1950. Līdz 1970. Gadam Kanādas lielākajā aviācijas firmā Canadair. I-sērijas lidmašīnu ražošana bija Latvijas aviācijas kulminācija, un tieši I-12 kļuva par dzīvu lidojošu leģendu. Man bija personīga pazīšanas, viņš bija emigrējis uz Kanādu un kopš 88. Gada. Mums bija cieši sarakstīšanas sakari. Ja? Es pastāstīšu visu to vēsturi. Tātad Latvijas aviācijas sabiedrība pēc kara perioda radās ideja, kad vajadzīgs atjaunot to lidmašīnu, kā tādu pieminekli spējam Latvijā ražot augstvērtīgu sporta lidmašīnas. Irbīts to ideju atbalstīja un sākās darbs pie šī projekta realizācijas. Taču firma, kura bija apņēmusies izgatavot Irbīša lidmašīnu, gribēja strādāt pēc mūsdienu jaunākajām tehnoloģijām un I-12 gatavot plasmasā. Pēc tam, kad es sazinojos ar Irbīts, viņš bija pret šo ideju un tātad pieprasīja VEF-am vairāk neatbalstīt to ideju, jo viņš nepiekrita, ja viņš ja to lidmašīnu gribēja gatavot kā repliku, viņai vajadzētu būt tieši tādēļ, kādu viņi bija toreiz gatavot. Plastmasā tad viņi izmainīja visu savus īpašības un spējas. Pēc tam šai lietai klāt ķērās aviācijas departaments. Departamenta vadība veica pasūtījumu kādai remontdarbnīcai, kura atradās Rumbulā, bet pirms līguma noslēgšanas tika izveidots maksas aprēķins. Un tas maksas aprieķins, es pēc tam viņu pārsūtīju atkal uz Kanādu. No Kanādas pienāca atbildi, ka tas ir apmēram 10-kārtīgi augstāks nekā tā lidmašīna maksāja, kad viņi gatavoja VEF-ā. Līdz ar to tas līgums netika noslēgts un līdz ar to VEF-s arī attiecas tālāk to lietu finansēt. Nu, un tad tajā momentā uzradās tas Grinbergs, ja, kas, kā teikt, bija ar mieru amatniecības kārtā, tātad kā amatnieks, nevis kā rūpnīcā, kaut kur jeb firmā, pats to lidmašīnu uzbūvēt. Irbīts cerēja, ka atjaunoties I-12 kļūs par piemedekli Latvijas aviācijas sasniegumiem. Dodamies pie amatnieka aviācijas entuziasta Grinberga kunga. Raudzīt, kā veicas ar Latvijas aviācijas piemedekļa būvniecību. Bet pasik, lūdzu, nu, kā tev tā doma? Nu, es saprotu, cilvēki brauc makšķerēt, viņi brauc jā. Tur krāja markas. Jā, bet jā, kā tev doma paņemt un būvēt lidmašīnu? Nu, pie tam tev nav 17, 18, 20 gadi, bet tu jau esi tā. Cilvēks ar galvu uz pleciem. Ar sirmu galvu. Nu, ar sirmu galvu uz pleciem vēl jau vairāk. Redzi, kas par lietu? Ir lieta tāda, ka katrs, es esmu ļoti plaša profīla amatieris. Tā ideja jau visu laiku galvā stāv, bet nebija drosmes to darīt. Šķirstī bija krīviem ļoti labs žurnāls un modeļisti konstruktori, vai ne? Pēc tā tur visu taisīja vistu, sāku gudrotu pats savu konstrukciju, bez šaubam purvā iebraucu. Jo ielidoja purvā? Nē, ar konstrukcijas būvi. Gan koku mēģināja taisīt, gan mēģināja metālu salikt kopā. Nu, zināšana nav un steigties, grib diktāti ir būvēt, beigās stāv skeleti kaut kādi, tur nekam nevajadzīgi. Kā es tiku uz Irbīti virsū? Pa televizoru uzstājās kādreiz Latvijas aviācijas vēsturnieks. Bruvels. Tieši tā. Ieraudzīju viņu, sameklēju
telefonu, sazvanīju Brueli, izrādās, ka viņam ir liela daļa Gata Urasēm filmā, un tad ar viņu atļauju, ar viņu piekrišanu, viņš teica, labi, būvēja arī. Te ir rasējuma lielākā daļa, lūk, pats svarīgākais. Tas ir VEF firmas zīme, un I-12. Ar paša ir bijuša parakstu, redzi? Pirmu uzmanību piestais lidmašīnas ārskats. Vai, cik skaistā tas lidmašīnas ārskats, nu tik brīnišķīgs, kā vajag taisīt, meklē rasējumus. Tā lidmašīna leģendāra, tieksim, tāda viena no leģendārākajām sērīveidu lidmašīnām. Jā, to jau es nesapratu. Man jau tas tajā vecumā, kas te man jau bija, kāds 10-15 gadus atpakaļ, es nesapratu, ko nozīmē irbītes, ko nozīmē tas. Tagad man tik pēc tam, kā saka apziņā, atausa irbītes. Tas taču ir Latvijas aviators. Un kāds ir mērķis tagad nu, to lidmašīnu atjaunot un ko tālāk? Kas? Pirmkārt jau man, tā amatierim aviācijas entuziastam, ļoti liels izaicinājums. Tā ir, kad es sāku taisīt, tad es redzēju, kādā ķezās es. Tas nemaz nav tik vienkārši. Un tad ir I-12 šitā konkurs, tā ir šitā lidmašīna. Redzi? Paskatīsimies, kur onkurs to taisīt, kur taisa lidmašīna. Stabilizators. Ķīlis. Tā tiek salikts un būs samontēts. Te būs aptecēšanas līnijas. Un virziens. Pa kreisi. Pa labi griežamies. Te montē mehaniku iekšā. Augstums stūri, virziens stūri, troses nāks cauri. Tāpēc šī nav kārtībā. Tā. Nu, pats galvenais ir šeit. Lielākie prieki. Te jau vienmēr amatieris, kurs ir sācis, tad vienmēr vispirms izmēģina. Kā ir, ka viņš sēdēs savā lidmašīnā. Te sēdēs, te man ir mērinstrumenti, te ir kloķis vidū, kabīnas stikla augšā, un te es pielaižu un lidoju. Kā zināms, lidmašīnām tiek stiprināti motori. Arī I-12 šajā vietā tiks piestiprināts leģendārais Cirrus motors. Man jāatgādina, ka tas ir vienīgais tāda veida, tāda tipa motors, kurš ir saglabājies oriģinālā. Pašreiz motors atrodas nevis šeit, bet Ogrē. Un mēs aizbrauksim, apskatīsimies, ko tad latviešu amatnieki no viena, var teikt, veca lūžņa var izveidot. Pienācās jau drusku viņu tās skrampus pielīdzina. Tas ir augstuma korektors, šitas ir gāze. Jā. Un gāze ir šitas otrādīts. Jā. Un šitas gan ir atjaunots? Jā, tas ir viss nu, atdots un diezgan labā kvalitātē nosinkots viss ir. Un tas ir alumīnis, bet kā atlaca laku. Rupjā slīpēšana, tā vairs nav, un tad vēl smalkāks ir, jo atkrīt krāsojot jau līdzenis paliek, jau krāsojot, un tad, kad tu esi nošpaklējuši, tad tu vēl slīpē. Uztaisa smilšpapīru uzliek uz šādu te garu, pa visu svārnu gandrīz, un ņem, un to, ja tās ribas ir savērts, ņem tās ribas un slīpē,
un skatās, aha, te vajag. Un slīpē. Ļoti garlaicīgs un smags darbs, ļoti. Bet, nu, ja tu gribi uztaisīt lidmašīnu, tad ir jātaisni, tu vēl darīt. Lūk, pasūtīts ir tabūts divas tādas, kā ir bītin, ir benzīnbāks. Tieši spārnos vienu katru pa 60 litriem. 60-120 litru. Tā, šis te tiks apvilkts ar drēbi, tas ir tā saucamā aizspārns, ja es viņu sauc par klapi. Tā nolaižās lejā, lidmašīna tiek gremzēta. Dargie skatītāji, mēs esam liecinieki tādam vēsturiskam dokumentālam brīdim, kad top šis izcilais lidaparāts, bet nākamreiz, kad mēs tiksimies, jūs vairs neredzēsiet to, kas ir redzams tagad. Arī es vairs neredzēšu. Nākošais tas jau būs gatavs lidaparāts, kurā mēs varēsim iesēsties un iespējams pacelties spārnos. Pēc vairākiem sūri grūtā darbā pavadītiem mēnešiem ir pienākusi diena, kad zilais putnis seko savu priekšteču pēdām spilves lidlaukā. Jūras aizgāja pārbaudīt, vai aizdedze ir izslēgta, citādi motoru palaišana varbūt bīstam. Bieži vien motoru palaižot, ja nav pārbaudīts, motors iestrādājas un tad var notikt liela nelēma, var noraut roku, galvu. Nu, pārbaudīts ir? Jā, pārbaudīts, tur ir izslēgta, tā, ka mēs iesūcam. Iesūcam cilindros degvielu. Nu, lūk, tagad nos no propelera mēģinām startēt. Atvintā! Aizdedzēm. Startēju! Tas ir. Vēlreiz. Tagad mēs pārbaudīsim vilkmi propellera. Palielinot apgriezienus, mums vajadzētu lidmašīnai pacelt asti. Tagad mēs atsiesim, palielināsim attālumu. Un drošība mums ir, lai neparau pa daudz. Nu, tagad mēģināsim celt astīti. Vispirms jāpārbauda, vai atjaunotajam cirrus motoram ir pietiekama vilkme. Vai tas spēs pacelt zilā putna asti? Lidmašīnai ir jāļauj paskriet pa lidlauku, lai pārbaudītu, vai tā ir vadāma. Jebkurš lidojums sāks ar ieskrējienu. Cerams, ka tūdaļ šī lidmašīna pirmo reizi savā neilgajā mūžā skries pa Latvijas aviācijas svētnīcas spilves lidlauka klāju. Kādi slēdzieni? Kā viņi skrien, tā kā pūciņi. Jā, nu skrien arī. Jāliek aizmuguri riterim ir atsperklāt, lai aizmuguris riteris nevibrē. Bet viņi tādi izskatās, ka viņi ļoti gribēsies celties gaisā. Tik ātri viņi velk. No tavas mutas divas. Jā, bet tā sajūta ir tāda. Vai sapnim ir smarža? Smilšpapīram un kokam ir smarža, līmē ir smarža. Motoreļai un metāla detaļām ir smarža, zāģu skaidām un priežu sveķiem ir smarža. No finiera un koka detaļām tika izgatavota lidmašīna. Cirvs kļuva par Irbīša 12. Lidmašīnas konstrukcijas sirdi. No visstaltākās priedes tika grebts propellers. Lidmašīnas dvēsele ir sapnis. To sirmo kungu sapnis, kuru acīs vēl manāms jauneklīgs mirdzums.
Ar pirmajiem rasējumiem, kas paņemti rokās, ar sūru un nogurdinošu darbu, ar ilgadēju pieredzi un mīlestību sapnis tiek spārnots, lai paceltos virs mūsu galvām zilajās debesīs.